Tagad par kurpi. Atkārpus. Šī kurpa, tiks iedota jaunam zemes sargam kopā ar ekipē. Kopā ar... Ar šo zāpa kvari. Redziet? Šo zāpa kvari un šo kurpi. Jā. Jā. Šo zāpa zemes sargs var lietot, jo tās dērnīgi kā ir. Bet šo kurpi nevar. Jo tā ir šeit otrā izmēra, nevis 47. Tad, kad viņš mēģināja uzmanot to, ka viņam ir 47. izmērs, nevis 42. Viņam atbildēja ņem, parasties un ej. Viņš arī ņēma, parasties un gāja. Un tagad jūs redzat, kāpēc? Ne šī kurpe, ne 2016. Gada budžets. Tā. Tātad, tie nedēļ.